This is the Latvian Song and Dance Festival Participants Parade. There are so many participants, all dressed in traditional clothes, that it lasts for 8 hours. Many consider this the real opening event of the whole Song and Dance Festival. Enjoy. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Україна, мирова! Oh, it's in the batas! Oh, it's in the batas! Me is in the batas!
jāju, tas gars augs labs. Ir brīnišķīgs, jā, nu tad palaižam. Laižam uz priekšu, baudam svētkus. Nu, lūk, tur jau tālumā mēs redzam, ne tālumā, bet nu jau tūmā Rauna ir ieradusies, jā! Rauna, vai varat jūsu balsis sarunāt skaļi, jo skaļi? Brīnišķi! Un tad, kad nāksiet garām, tad divi tik skaļāk. Jā? Nu ko, atceramies, kāpjot pāri dzeltenajai grīdai, liekam stipru drošu soli. Jā, jo tādījādi mēs ražojam enerģiju, aiziet! Dodamies uz priekšu, liekam kārtīgu soli, lai rīp tā grīda, jā, lai rīp tā grīda, un tikai tādījādi mēs esam pavisam tuvu. Jautājums, kuram kolektīvam izdosies būt tam, kurš piedzīvos 300 kW saražotās enerģijas robežu? Jā, 3-9, deja kolektīvs no Raunas, 3-9, čau! Woohoo! Tur patiešām, jā, tas enerģijas pārpilns ir karog, nesais? Nu ko, trapene, dāmas un kungi, ir klāt, trapene, čau! Trapenē sanāk, par to man bažu nav, par to jautājumu nav itin nemaz. Un jā, nu ko, tad dāmas un kungi. Nu ko, vīriešos arī sanāk, dāmas kungi, un virši mums ir vīriešu vidējās paudzes dēļ kolektīvs. Ahej! Kā jūtas? Ir vēl pulvers. Veidojam! Ļoti labi. Valkas novads, dāmas un kungi, sagaidām ar aplausiem! Un Valkai, video sveiciens, lūdzu video! Sveiciens jāņecības uz tradīciju pirkturētāji no Valkas nova! Ej! Nu ko, nu tas sūdmaliņas mums ir, jā, skanīgi, enerģiski un braši, kuriem sako lusting dancis! Jālustē! Jās, lusting dancis tālāk sako springi! Lūstīt dansi jums video. Lūdzu uzmanību ekrānam. Steigiet, lūstīt! Kā jūs jūtaties? Tas man ir vienkārši svarīgi, jo izskatāties jūs vienkārši lieliski. Jā, tik gribētu saprast, vai izskatiet kopā arī ar emocijām. Nu, godārgai draugi, novēlot jums priecīgus svētkus. Es saku, baudiet šo dienu. Aha! Nu, tad tie, kur šobrīd kaut kur nāk tālumā, varu izsāstīt, ka kā tad ir jāuzvedās par to runās nākamais video. Parauk demonstrēm video par to, kā ir vispareizākā attieksme šajos sākos. Lūdzu! Jā, tieši tā organizēti, rūpīgi. Video orķestrītis skan lieliski. Oi, jāatzīsta punzrēkam lieliski sasukt. Ļoti labi. Nu ko, tur zemnieciņi. Tālāk mums aizputē ir klāt. Sveicināts aizputē! Starp citu jautājumu, cik ilgi jūs gaidījāt, kamēr tikāt līdz gan divīti, ja? Tad ir okei. Tā, kas mums tad ir? Kamolītis arī zem mums ir atripojis līdz manī. Bravā! Vai nu kur, zemnieki, nu jūs kā allaži, malači, skaisti, pārliecinoši, spoži. Tieši tā kā jābūt. Vecpils, dāmas un kungi, lūk, Vecpils un arī sieviešu koris Durbē mums sniedz savu enerģijas kāpienu uz mūsu enerģijas grīdu. Tālāk mums sako Lindalē. Lindalīt, jā, arī jūsos var redzēt, kad ir, kā saka, baterijas ir pilnas, viss kārtībā. Tālāk mums ir Gaviezi, jā? Jā, Gaviezi, čau! Un jums ir aptos viens, kas neguļ. Jā, šito mierā nedabūs, jā, ļoti labi. Tālāk mums sako Stīgā, Stīdziņā, Grobiņā, jā. Sveiciens Grobiņai, Spararats. Jā. Lieliski, man vakar bija vajadzēja tieši par grobiņu informāciju, un es uzzināju, ka jūs esat tieši 12,5 grīdas, lai liktu savas pēdas virsū uz tās dzeltenās. Spiežam droši. 300 kWh! Jā! 300 kWh mēs paspējām, mēs nepalaid garam šo notikumu trāpījām. Nu ko, apsveic tik daudz, tas tiešām ir...
Violīt, violīt kā allaž. Nu ko, tālāk mums ir sūdmaliņas, dāmas un kungi! Kurš sievās tur ir, jā, pilna pārliecība. Sūdmaliņas, kāpēc es jūs nedzirdu? Paldies jums! Un ar šo arī gājiens ir sācies, dargie draugi. Jūs jau gan sākās kādu laiku, bet tagad tā sākās starts, jā? Tagad pēc īstam. Jā, tālāk, kas tad mums tur ir Kazangā? Jā! Nu, Kazangā, jūsos vēl balss ir palikušas? Tad es gribētu dzirdēt rītīgi viskaļākā solācijas Kazangā, un? Maliķi! Nu, mazie rakrāni! Brīnišķīgi sveicēts Nīcai. Jā. Etnogrāfiskais ansambls Nīca arī dzene ir, kā saka, čekot rindā. Viņiem sako Nīcas sieviešu koris. Ļoti brangā sastāvā. Un tur arī kungi. Kungi tur pat aiz muguras. Jā. Kungi jūs balsis? Jā! Lieliski. Teiku glabādāji! Rucavs etnogrāfiskais ansamblis, kas šogad osvinējis savus 40! Sveicam! Vadītājs Taņislāva Skudiķe! Mūsu jaunie, turam buru! Vaiņodis vidusskolas, 10-12. Klašu! No pašas korzemes sirds šobrīd atbraukosi Kultīgas novada pašvaldības aģentūras, Kultīgas kultūras centrs, vidējās paudzes, deju kopa, Bandava! Deju grupa, mākslinieckais vadītājs Arvis Sprudē! Kultīgas novada pašvaldības aģentūras, Kultīgas kultūras centrs, vidējās paudzes deju kopa Bandava, E-grupa, lai dzīvo! Un arī sveicinām virtuozās Kultīgas novada pašvaldības aģentūras, Kultīgas kultūras centrs, rokdarbu pulciņa, Čaupe, meistares, vadītāja Arita Svenčā! Bet tagad, lai top gaisma, uzgavilējam Kultīgas novada pašvaldības aģentūras, Kultīgas kultūras centrs sieviešu korim gaisma, mākslinieckā vadītāja. Sveicam arī saldo Kultīgas novada pašvaldības aģentūras, Kultīgas kultūras centrs sieviešu vokālo ansambli Karameles. Mīlestība un attieksme pret mūziku ir tas, kas liek meiteņu acīm iemirdzēties, gaisam elektrizēties un ansamblim kļūt par vienu un elementu skatuves. Mākslinieckā vadītāja Agnese Čīče. Kultīgas novada dejotājus sveicinām Kultīgsnieks, deju kopā, vadītāja Ramona Irme. Un arī turpat laukus Kultīgas novada pašvaldības aģentūras jauniešu koris, lai top! Mākslinieckā vadītāja Janna Laipā. Un sveicam arī Kultīgas novada pašvaldības aģentūras jaukto vokālo ansambli Kritelis. Ansamblis rada jaudīgu mūsdienīgu un daudzveidību skanējumu, veidojot repertuāru no latviešu un ārzemju tautasiesmām līdz pat roka un popa balādēm. Paskatīt triumfālas soļu arī zem ir vokālais ansamblis Trilus. Kur viņi ir? Pacēj rokas! Jē! Kultīgas novada pašvaldības aģentūra joprojām. Arī dzēr virčās mākslas studija Varavīksne, un vēl pirms tam atriums jau sacīja. Tik daudz, tik daudz! Mērķi tā!
Ventava. Jā. Bandas vadītāja Zita Serdante arī sāk. Ventavas dieviņai, tu varu drūva Zite. Tā. Kā ir? Tā ir. Snēgulis pagasta kapela, kā ir? Tā ir. Kā tad ir? Es domāju, ka ir labi. Sveicu arī viņus. Labi, būs labi. Un arī sirsnīgi saminām. Snēgulis pagasta vidējās mums, Zekolektīvu Snēgulē. Vadītāja Gunda Freibērgā. Un arī sveiciens Snēpils pagasts. Pagasts studijās valsts dekolektīva Dindari dalībnieki. Sveicinām! Vadītāja Liene Belova. Bet tu jau mums tuvojas garākās Dindara krelles pasaulē. 123 metru garas un 19,5 kilogramus smagas. Tādas ir šīs krelles, kas ir unikāla Liepājas vērtība un viņu kultūras zīme jaunajās robežās. Šajos svētos! Pilsēta, kurā piedzīvs reiž. Jā, sveicam Liepāju! Cerētīgā, lepno, stipro un vērtiecīgo pilsētu. Liepāju pilsētas administrāciju arī. Domēnām te! Sveicam Liepāju! Un, protams, pilsētā, kurā piedzīvs reiž, ir arī tos kūteiķu orķestris. Liepājas mūzikas mākslas un dizaina vidusskolas un bērnu un jauniešu centra kūteiķu orķestris Liepāja. Lai dzīvo! Sirsnīgi sveicam Liepājas pašvaldības iestādes tautas mākslas un kultūras centrus vidējās baudas dēļu kolektīvu Rucavietis! Atceļam cepuri, vai vainagu, jūs priekšā, un sumienā vadītāja Vineta Egliena. Nu skaidrs, ka arī šajā brīdī rēģi, jo... It kā attāli un ar saviem repertuāriem, bet mums ir pat jau vienotās balsīs, visi arī ir. Kā savus balsts, tā atskana atbalsts. Kā sirdsīgi sveicinām arī atbalsti, diriģentes Olga Balze un Jūze Balze. Īpašu horeogrāfiju tuvojas arī Liepājas universitātes deju ansamblis Banga, vadītāja Kristīne Kārkliņa. Gribas vienkārši pavērot kādu brīdi arī, vai ne? Saskaitīsim plusiņām līdz 15. Katrs un pavērosim Liepājas paskatā priekšu. Bet uzgavilēt nebeigsim ne mirkli, droši skatītāji atbalstiet un suminiet! Turpat arī tuvojas Liepājas universitātes vidējās pamatas dēļu kolektīvs Bandzenieki, vadītāja Kristīne Kārkliņa. Kā bangas augstā Bandzenieki atsaucas. Sveicam skori mūs! Sveicam arī Liepājas pilsētas pašvaldības iestādes tautas mākslu un kultūras centrs jaukto kori Laiks. Lai dzīvo mūžam diriģente Ilze Balode! Kurim laiks, mēs dosim laiku lēnu izmaršēt šeit cauri šim laukumam, ko filmēja televīzijas kameras, jo beig beigās nav šādu nosaukumu. Tur mums ir savotie teātri projekts! Lai veicas arī normāk vadītāja Kristīne Šokolēja Šokolaite, mākslinieska vadītāja LLDČ Meca. Godinām Liepājas pilsētas pašvaldības iestādes tautas mākslas un kultūras centrs folkloras kopa Vēlavā. Vadītāja bija laikniece. Lai dzīvo varonīgā Ukrainā, Liepājas Ukraiņu kopienas Svitanok ansamblis Barvinok, vadītāja Marija Čabane. Un uzgavilēsim Liepājas multinacionālā kultūras centra Unisons folkloras kopai Jarilo, lai gruntīgi skan vadītāja Jekatēna Cemai. Un lai dzīvo tradīcijas Liepājas bērnu centra folkloras kopa Ķocis, ko tik šie jaunieši neprot, vadītājs Olega Kulaine. Vaduguns mums visiem ir vajadzīga, liepājnieki to labāk par citiem zina, cik svarīgi vētrā ieraudzīt bākas uguns. Liepājas bērnu jaunatnes centra tautas deju ansamblis Vaduguns, vadītāja Inta Blumbaha. Vaduguns nekad nevar būt par mans, Liepājas bērnu jaunatnes centra tautas deju ansamblis Vaduguns divi, vadītāja Inta Blumbaha. Sveicam, Liepājas bērnu jaunatnes centra, kuri reverberācija. Sarežģīts nosaukums, lai skan, to mēs nekad neaizmirsīsim. Mākslinieckais vadītājs Andris Mockus sveicām! Kas tad tur? Kas tad tur? Ar saldu uz Rīgu!
dižojas! Lai saldus novads, lai dzīvo! Sveicam senajā Rīgā saldus novada pašvaldību! Lai rait solis! Sirstīgi sveicam saldus novada jaukto kori Saldavā! Lai skan tālu! Dirigente Ilze Valode! Un lai tāls un mošs dejas soli saldus novada tautas deju ansamblim kursam vadītāja Inese Buša. Paldies par jūsu raitos deju kolektīvas kursam, kuriem šie ir pirmie dziesmu un deju svētki. Sveicām jūs svētkos un Rīgā vadītāja Inese Buša. Paldies par jūsu rakstu rakstiem. Saldus turpina dižoties, saldus novada sieviešu koris varavīksnē! Lai skaļi! Evelīna Cielava, diriģente, paldies dāmas! Lai dzīvo saldus tautas teātris! Paldies par jūsu lūgām, paldies par jūsu izrādē, vadītāja Inese Leksdiņa! Un mūsu sirsnīgi sveicieni arī saldus novadā kapelai strops, bites, čaklās, bites. Sveicam jūs Rīgā vadītāja Jolanda Priedniece. Tu stāvi kā vienmēr labu balsi un dižojieties. Jūs esat varani. Tie, kas vīru korī dzied, dzīvojot trīsreiz ilgāk. Paldies brodzēniem! Sveicam puķis ar puķēm, saldus novada brocēnu kultūras centra kapela Pederpogas! Gita! Šie kapelas otie dziesmu svēt, kā sveicam vadītāju arājumu! Un lai skan aplausi saldus novada brocēnu kultūras centra jauniešu korim sonāte mākslinieckā vadītāja Agnese Čīče! Jaunajai paudzei sveicieni! Saldus novada Drūvas vidusskolas jauniešu deju kolektīvs Puzurs! Puzurs ir par deju! Skai! Kā četru taktu iešu bezes zinējas viņu darbojas un viņu darbina deju dzīvu un sapnis par sviedzīt svētkiem, kas tu ir izdenojies sveicarjus svētkos vadītājam Inguda Balcerē! Paldies jaunalcei! Dodamies tālāk dižoties, jo projām varēs saldus aplausi. Saldus novada Rūbas pagasta folkloras kopā Rūbā. Kā paši saka, ne zelts, ne sudabs, bet dziesma ir tā, kas mums līdzās un kopā ar mums. Vadītāja Inta Jonuša. Un tur nāk spēlmaņi. Varēt mūstīgā saldus novada Nīgrāmnes pagasta kalnu kultūras nama kapela spēlmaņi, kā paši viņi saka, tik jaukas ļaudis mīlēja, kas dziesmas prot, tos sveicam, mēs uz sveicinām arī vadītāju Arti Šulbergu. Šodien no Rīgas līdz pat Ventai skan saldus novada Nīgrāmnes pagasta sieviešu kora Nīgrānda Gamiles. Dāmas jūs ar burvīgas, dižojieties! Dirigente Sanita Zālīte. Un dziesmu svētkos Alešs senais sākieks ar mūsdienīgo mūsdienu deju grupa Stārmiks. Lai tā! Yeah.
brīvā laika pavadīšanas centra sieviešu kori Valga. Arī ir viens no vecākajiem koriem Latvijā, dibināts tālajā 1869. Gadā. Dirigente Dace Šmite. Un atkal deju solis ar kavilēm sveicām pastendes kultūras nama jauniešu deju kolektīvu Austris. Dejotāji dejo un arī saka, ka mēs mīlam jaunies. Lai dzīvo Indra! Kā saules kalna vakar saule rotājas, tā nāk tausu tautas nama sieviešu koris Vaiva! Sveicam Rīgā rotājieties! Diriģente Inese Ozoliņa! Kursa aiz vienu un joprojām varenā kursa! Tausu tautas nama vidējās paudzes deju kolektīvs Tausu kurši un vadītāja Aija Konstante! Paldies par pareizo soli, īsto soli! Svētku sapratumu! Kas tā tu dižojas? Kas tā tu dižojas? Ar visu smukumu! Jā, jā, no tukumā smukumu ierotas. Tukumā novada pašvaldība. Sveica Rīgā! Dižodamies sevi izrādītams un mums par prieku lepojoties gavilējam tukumam un sveicam tukuma pilsētas kultūras nama vidējās paudzes deju kolektīvu Vidums un vadītāju Interu Klenhofu. Lai raids un skaists solis nezūda tikai šajā nedēļā, bet visa jūsu kolektīva pastāvēšanas vēsturē. Nāk tu, kur pilsētas kultūras nams skolotāju koris Vanema! Viks, lai dzīvo! Dirigents Ojārs Vidoliņš! Un lūk arī dejotāji tukuma pilsētas kultūras nama tautas deju ansamblis Svīta un deju studijoru deju kolektīva Gandri dejotāji, kas esot ļoti jautru jaužu. Tā ir vadītāja Evita Skvarnovskā. Dumes un degolas parastu pārvalde. Dižojieties! Cēluši Latvijas karogu, kurš pieredzējis barikādus 1991. Gadā. Un gan īpaši pie jūras ļaudis, tā ir, vai ne? Dižojieties! Nāk Ventspils novada pašvaldības jūrkalas pagastāvus nama etodāvskais ansamblis. Man ir suit! Zinām, suit ir īpaši ļaudis! Vadītāja Ilga Lēmana! Un to sveic arī Ventspils novada pašvaldības. Jo nāk Ventspils novada pašvaldības Stārgales pagasta vidējās paudzes deju kolektīvs Stārgale jums kolektīvā visā ģimenes attiecības esot un īpaša kārtībā. Deju svētkos jūs piedalāties pirmoreiz, ar to arī sveicam vadītāja Agnesa Sarma. Sveicam Ventspils novada pašvaldības Ugāles pagasta tautas nama Gaisma pūtējo orķestris Ugāle! Vārves pagasta sporta un kultūras centra Sūras vidējās paudzes deju kolektīvu Vāruve. Viņiem aptaug, kamēr dejot tikmēr jaunas vadītājas Zanekalniņā. Ventspils pašvaldībā, dižojieties! Ģimenei draudzīgā puķi un trūklaka pilsēta, sagaidā Ventspils pašvaldības pārstāvis, sveicam Rīgā! Un sveicam Ventspils pārstāvis pilsētas pašvaldības vietās Ventspils pārstāvis.
augstskals jauniešu dekoltīvs strautumuls. Dejotāji uzskata, ka ar pozitīvu attieksmi centību un neatlētību darbu var sasniegt visas virsotnes un nospraustos mērķus. Vadītāja Agnese Sārmā. Un sagādām Vēstpils valsts pilsētas pašvaldības iestādes Vēstpils kultūras centrs kūtai orķestri Vēstpils suminām diriģents. Tāpēc mēs pasaulē, pasauli mūsos Vēstpils valsts pilsētas pašvaldības iestādes Vēstpils kultūras centrs vokālis ansamblis Mundus, mākslinieckās vadītājs Rudīta Talberga un Anita Niederēks. Godinām Vēstpils valsts pilsētas pašvaldības iestādes Vēstpils kultūras centrs seniors sieviešu kori Ziemeļzvaigznē. Diriģenta Angelika Dzintara. Sveicam Ventspils pašvaldības iestādes Ventspils kultūras centrs Krievu folkloras kopu Jurjeva Deņi, vadītāja Poļina Turkovā. Sveicam Ventspils tautas lietšās mākslas studijas drellītis dalībniekus, vadītāja Viedone. Un ar aplausiem suminām Ventspils tautas lietšās mākslas studijas kolektīvs Senkurzeme. Kad dejot priekam sirdī ir neizsīkstošs avots, mākslinieckā vadītāja Indra Zarāne. Un nāk arī seno tradīciju glabātāji Ventspils valsts pilsētas pašvaldības iestādes Ventspils kultūras centrs folkloras kopa laikā. Lai skaidrs svētki, vadītāja Ligita Vaļuka. Aikā virpuļvam, aikā rak! Thank you.
Sveiciens Arija Drīziņā! Sveicam jūs svētkos! Paldies jūs! Sagaidām avotu! Sagaidām Dobeles gimnāzijas kori! Dobeles gimnāzijas sveicam! Jau 30 gadus teātra vērtības radošums, drosme un patiesums, pašnieciskā vadītāja Antra Lētnē Strautmanē. Un suminām arī Jelgavas 4. Vidusskolas pūtēju orķestri. Lasdams manu saltā gredzentim, ar kocim tevi bīlu. Vai bez kukaiņiem tikai? Šo mazo lieko bučiņu, bučiņu, šeit tev vēl man pažēlo, pats rītā būs vēl mastu kaļīstā jūrkā uz mīrīstībēnām. Hei, negrīstībēnām, hei, negrīstībēnām, tas izstībjas un cārājas un negrīstībēnām, hei, negrīstībēnām, jēs negrīstībēnām. Pāri, pāri, jaunu pīru, pāri stāv man par saugu līgā vīn, pāri grūtu. Nevaru un negribu, kad nāci saņemi partiju. No mazo vienkā bučiņu, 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 Thank you.
Thank you.
sēdēšu, bet šoreiz fokusēsimies, protams, uz tādus tautas dziesmas un dziedāšanas. Jā, labi, mēs rīkst varēs tā kamerkurs. Jā, paldies par precizējumu. Jā, savukārt, kuris kamerus, jau arī sieviešu, kuris kamerkurs. Savukārt, sapozīt, ka ir ģēns Valdes Zeltkāls. Skaties, skaties, kas tu vietāji. Tā kā kultūras centra, kura vidojums cilvēki, kuri ir rūpējis par to, lai sieviešu balses skanīgi un ornamentāli ir audās. Jā, mēs atzīmīgi no dāksiņas jau to kūri, tas ir jākvēkstu kalni. Jā,
Ja, wir